runājot par datoratkarību, cilvēkiem bieži vien ir sajūta, ka tā problēma ir datorā, un viņiem ir visādas bildes par to, kā izskatās datoratkarīgais. Piemēram, ka viņš sēž tumšā istabā ar aizvilktiem aizkariem un bulciņu vai zupas šķīvu blakus datoram, ka viņš izmisīgi čato un skatās, cik viņiem ir laika viņu bildītēm. Mums katram ir kaut kāds priekšstats par to, kā izskatās cilvēks, kurš ir pārāk aizrāvies ar datoru. Un tādā brīdī, kad speciālists stāsta par datoratkarību, tā otra lielā bēda ir, ka cilvēki domā, ka viņus mācīs dzīvot. Un tas, ko es šodien negribu darīt, es negribu mācīt dzīvot, bet es gribu pastāstīt to, kas būtu jāzina cilvēkiem par to, kas ir atkarība un kas nav, kad dators mums palīdz un kad viņš mums traucē, un kas kurā vecumā būtu vērtīgi zināt bērnu vecākiem, lai pieaugušā vecumā viņu bērniem nebūtu problēmas ar datoratkarību. Un runājot par datoriem vai par internetu, protams, ka mūsdienās mēs nevaram bez tā iztikt. Un datoriem ir virkne pozitīvu lietu, kas mums palīdz. Un, protams, ka maziem bērniem vai lielākiem bērniem vai cilvēkiem, kam ir grūtības ar roku kustībām, dators trenē precīzas roku kustības. Un ir bērni, kas nevar uzrakstīt diktātu ar roku, bet ļoti veiksmīgi spēj to izdarīt ar datoru. Un dators ir labs palīgs. Dators palīdz mums mācīties angļu valodu. Dators palīdz mums plānot ceļojumus. Dators palīdz konsultēties Skype'ā un dibināt biznesa kontaktus un atrast konferences, kurām braukt vai cilvēkus pasaulē, kur ir mūsu radinieki vai draugi. Un šis viss ir tas, ko dators dod labu. Un tā kā es teicu, ka problēma ir datoratkarība nav datorā, bet kādās citās lietās, tad es mazliet gribu pastāstīt par to, kas tad ir tie riski pieaugušiem cilvēkiem un bērniem, kuru dēļ tā trauslā robeža, kur sākas datoratkarība un beidzas vienkārši datoru lietošana, kas ir šī robeža. Un, protams, ka pieaugušā vecumā nav nekāda vaina, ja cilvēks savā darbā strādā interneta vidē, un viņš 8 stundas sēž pie datora, mēs neteiksim, ka viņš ir datoratkarīgs, jo viņš šo datoru lieto mētiecīgi savam darbam. Bet problēmas sākas brīdī, ka ja viņam ir jāveic grūts un sarežģīts darbs, tad viņa roka piespiež ar datoru peli noteiktu taustiņu, un viņš ienirst interneta dzīlēs, lai atpūstos no šī grūtā un sarežģītā darba, kas viņam ir jāveic, un viņa sērfošana internetā turpinās vairākas stundas, un viņš to nejūt. Un tas viņam izveidojas par pieradumu, un tad, kad viņš vakarā redz, ka viņa darbs nav paveikts, viņam ir tik slikti, ka aizejot mājās, viņš nolemj uzlikt datorspēli un no šīm sliktajām sajūtām aizbēgt. Un šī ir tā trauslā robeža, kad cilvēks nespēja mērķiecīgi veikt kādu darbu, vienalga, vai tas ir pie datora vai ne pie datora, bet sāka internetā meklēt atpūtu, meklēt pozitīvas emocijas. Tanī brīdī var runāt par to, ka šis ir nelāks ieradums, kurš var pāraugt datoratkarībā, ja vien cilvēka personībā ir noteiktas iezīmes, kas viņam neļauj risināt grūtības, bet kuras liek viņam bēgt no šīm grūtībām. Un runājot par pieaugušiem cilvēkiem, tā, protams, ir pieauguša cilvēka atbildība. Ja viņš netraucē sev ar šo datoratkarību, ja viņš netraucē saviem tuviniekiem, un ja viņa šie paradumi nerada nekādas negatīvas sekas, kuras datoru lietojot atkārtojas, viss ir kārtībā. Bet brīdī, kad šīs sekas rodas un viņš saņem aizrādījumu darbā, un mājās cilvēki ir neapmierināti par to, ka cilvēks ir datora ekrānā nevis kopā ar viņiem, tad neskatoties uz to, viņš turpina būt šajā datorā un šīs sekas atkārtojas, tad mēs runājam par datoratkarību. Tā ir tāda pārlieku liela aizraušanās ar kādu lietu un citu lietu ignorēšana. Un runājot par bērniem, no kā tad šī datoratkarība veidojas un izaug, tad, protams, ka šie iedīgļi var būt pamanāmi jau agrīnā vecumā, un katrā vecumposmā bērnam ir savas vajadzības. Piemēram, bērnam līdz 6 gadiem ir jāspēj iegūt sociālās prasmes un vadīt savas emocijas. Pētījumi pierāda, ka tie bērni, kas šīs prasmes neapgūst, sāk meklēt šo emociju izlādi vai regulāciju datorā un biežāk kļūst datoratkarīgi. Tas nozīmē, ka maziem bērniem, kuriem nav vecāki nav iedevuši citus veidus, kā tikt galā ar emocijām, un nav iedevuši sociālās prasmes, ka viņiem nedrīkstētu dot datoru pirms šīs prasmes nav apgūtas. Un mazam bērnam, kas ir aptuveni 3 līdz 6 gadu vecumā, pie datora būtu jābūt 10, 20 minūtes, pusstundu, un ne cik vairāk, ja vēl viņš atrodas pie televizora ekrāna.
Tāpat pētījumi pierāda, ka vairāk datoru atkarīgi, lai cik tas dīvaini nebūtu, bet risks kļūt datoru atkarīgiem ir ekstravertiem cilvēkiem, kas ir trauksmaini, un viņi meklē šajā datora ekrānā vai procesos emocijas, bet viņi nejūtas tik droši tādā savā vidē, kaut kur ir cilvēki. Tie ir arī cilvēki, varbūt, kam ir sociālā fobija, un viņi atrod draugus internetu vidē, un kādu laiku tas viņiem kompensē šo dzīvo saskarsmi, bet patiesībā viņi šos savas grūtības un problēmas padziļina. Tas nozīmē, ka vecākiem būtu jābūt tik redzīgiem, ka ja viņu skolas vecuma bērns nevisai labi jūtas skolas vidē, ja viņam ir grūti komunicēt un viņš ir trauksmainis, viņam nedrīkstētu dot datoru pirms šīs problēmas nav mēģināts risināt savādāk, ar speciālistu palīdzību vai ar vecāku atbalstu. Pusauģu vecumā, kad bērni jaunie cilvēki sāk meklēt sev dombiedru grupu, tad kļūst aktuāls tīklu spēles, sociālie tīkli, kur tiek ievietotas fotogrāfijas. Un pētījumi pierāda, ka tie bērni, kuri biežāk uzturas internetā, ka viņu uzturēšanās internetā ir biežāk arī saistīta ar to, ka viņi piedzīvo vardarbību internetā un paši kļūst vardarbīgi, kas nozīmē, ka vecākiem atkal ir jābūt tik redzīgiem, ka viņi ar bērnu izrunā šos noteikumus un raugās, lai šī vide internetā bērniem būtu droša. Un galu galā visvairāk pētījumi pierāda, ka ja ģimenē ir atbalstoša vide un labas attiecības starp vecākiem, tad tas ir pilnīgi drošs aizsardzības faktors bērniem pret interneta vai datora atkarību. Un datora laika ierobežojums ir līdzeklis, bet tas negarantē to, ka bērns nekļūst datora atkarīgs, ja ģimenē ir sliktas attiecības un bērns nesaņem šo atbalstu. Tā kā vainot bērnu vai pusaudzi tajā, ka viņam ir datora atkarība, būtu ļoti aplami. Un vecākiem būtu jāpārskata savi paradumi un sava komunikācija ar bērniem un arī ģimenē savstarpēji. Vēl pētījums saista to, ka, ja bērni ilgi uzturas pie datora un spēlē šīs spēles vai atrodas sociālajos tīklos, ka ļoti bieži viņiem ir sliktāka garīgā veselība, kas nozīmē visas lietas, par kurām es tikko runāju. Tas ir vājākas sociālās prasmes, vājāka emociju regulācija, lielāka trauksmainība. Un, protams, ka tas var rezultēties pieaugušā vecumā lielākās problēmās. Ir daži tādi vienkārši noteikumi, ko vecākiem būtu jāievēro, lai viņu bērnu atrašanās pie datora būtu droša. Es parasti saku, ka tāpat kā mēs neļaujam bērnam pirms pusdienām ēst kilogramu konfektes, un mēs sakām, tu to varēsi darīt, bet tu to darīsi pēc pusdienām, droši vien tāpat būtu svarīgi saprast, kurā laikā, kad un bērns lieto datoru. Un, ja viņš ir izpildījis savus mājas darbus, izdarījis lietas, parunājies ar vecākiem, tad šī laiks pie datora viņam neko nenodarīs. Bet, ja viņš būs izsalcis un dabūs šo datoru, izsalcis pēc uzmanības vai pēc kaut kā, tad, protams, ka tas var pāraugt zināmās problēmās un vēlmē izolēties. Principā datoru laikam ir jābūt klase reiz 10. Kas nozīmē, ka ja bērns ir 4. klasē, un tas tagad izklausīsies neticami, ko es saku, bet viņam būtu jābūt pie datora 40 minūtes. Ja bērns ir 5. klasē, tad viņam ir jābūt 50 minūtes. Un tikpat laika, cik bērns ir pie datora, viņam būtu jābūt svaigā gaisā vai kādās citās nodarbēs. Ja vecāki šo spēju ievērot, tad viņu bērnu atrašanās pie ekrāna ir diezgan droša.